Varbūt nedaudz mainījušies ārēji, bet iekšēji tādi paši vien esam, teica filmas Cilvēka bērns aktieri pēc 20 gadiem atkal satiekoties Rēzeknē. Pilsēta kā svinība norises vieta nav izvēlēta nejauši, jo Rēzeknes apkaimē norisinājās filmas uzņemšana un masu skatos piedalījušies daudz rēzeknieši. Arī filmas režisoram ar Rēzekni saistās nozīmīgas jaunības atmiņas. Es kā Rēzeknes pedagoģiskās skolas skolnieks toreiz, jau sapņotams par teātri un tā dzīve mākslā, te redzēju filmu, latviešu filmu slavēto uz jauno krastu. Tas bija tās liels notikums, un latviešu aktieri piedalījās. Svinību vakarā viena no biežāk dzirdētajām frāzēm bija "Vai tu atceries?", jo ikvienam filmas veidotājam un aktierim saglabājies daudz stāstu par piedzīvojumiem uzņemšanas laukumā. Par to bijušanu Dricānos, man tāds, nu tie viss notika, tam arī škivni daudzi skoti, tie, kur tu sapņoji mūrgoji, ir tie, tas, kur tie pazarodīja boltā zirgā, visi tie divmi cēlēs, zini, kā pēc tam Dricānos runā. Interesnis pažārs bija pie Eriņa. Sokumu atbrauca ugunsdzies jau mašīnas, agunsi divmi cēlēs tikai pēc 3 stundēm. Boņuka krustēva lomas atveidotājs Bērtulis Piziķis atceras, kā viņa paša jautrais atgadījums ar govas slaukšanu vēlāk tika apspēlēts filmā. Man bija zināma pieredze. Es jau biju slaudzis guvi. Tikai toreiz man bija sovēdo, kas to guvi, tad pīsie pie sīnas, pie tādā vārdu sakot pie tāda vaģa, ko tu asti pīsi ar droti aptinu. Nu, tad tā man bija, es joņam pastosties bija to epizodu. Laikam, dēļ to es jau arī izmantoju. Aleksandrs Prižavojts smejot sevi sauc par filmas galveno negatīvo varoni, jo tāpat kā mūsdien amerikāņu filmās atņēmis galvenajam varonim Boņukam iecerēto. Tagad viņus vieno mīlestību uz mūziku un kopīgas atmiņas. Boņuks dzīvo veiru kuri olūts. Tur mēs redzējāmies vienos dziesmas svētkos, mūsu fotografējām pat kūpā, un es biju olūtējis veiru kuri frahori. Pēc tam sasazvaņījāmies vairākas reizes, tikomēs, saka, nu visādi kūpīgi darbiņi arī ir bijuši. Lai noskaidrotu, vai arī 21. Gadsimtā bērni ir saglabājuši to pašu dzīves prieku un darba tikumu, kāds bija Boņukam, pasākumā savus talantus rādīja 6-gadīgie Latgales zēni. Boņuk, vai tu zini, kas ir futbols, ir kā to jūs pieļēj? Lec at futbola bumbunā vēl kaltovu sīkceri, siestīs vietsa ir blauc, at futbola bumbu vajag tai. Boņuk, man arī patīk tādi nazieši, kad tu nūzeķis muškina veikala, bet man vēl tāda nazieša nav. Ir bijis tabulētis taisīti, man šis kancēti nūgrīst. Auga, auga, rūdēna, sorkona, duaza, zam tu rūžu, gur jau nedīna. Zem tu rūžu, gur jau nemnetīna. Starp citām prasmēm mūsdienu Boņukiem arī vajadzēja prast skaitīt naudu. Uzvarētāja atbilde nu dienu bija Boņuka cienīga. Man ganavu. Vau! Pareizo atbilde! Pirmais Boņuks, viņš ir pilnīgi un absolūti pelnījis savu balvu Jancītis. Es nezinu, cik viņam īsti gadiņi, 3-4 varētu būt nevairāk un vienkārši fantastika, ka viņš tā, nu, tiešām atdodas tiem cilvēkiem, atdodas tai skatuvē. Kamēr Andrejs Rudzinskis uzteic 21. Gadsimta Boņuku, par pašu Andreju labi vārdi sakām filmas režisoram. Slāvanā Boņuku samaitājas izaucens kārtīgs vīrs un ģimenes tēvs un Latvijas sargs, vairāk Latvijas karavīrs. Ļoti skaisti. Arī populārā dziesma Skaidro valūda pirmoreiz izskanēja pirms 20 gadiem. Svinību vakarā, kopīgi izdziedot pazīstamo melodiju, rēzeknieši turpināja kavēties atmiņās un domās par vērtībām, kas nepazūd arī laikam ejot. Madara Ļaks, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.